Joprojām sabiedrībā pastāv uzskats, ka Austrumu, Itālijas, Francijas un vairāk citu valstu kulinārijas tradīcijas ir īpašas un tās proti izbaudīt tikai gardēža. Taču mūsu nacionālajie gardumi dažkārt ir daudz pārāk, tikai jāprot tos novērtēt. Lai popularizētu un veicinātu mājās ražoto kulinārijas produktu konkurētspēju un atpazīstamību, tapis jauns projekts Food Art, kurā iesaistījušies ražotāji un pavāri no Latvijas un Igaunijas. Stāst Maija Migla. Cidonijas, aronijas un pīlāģis, sēns un nēģi. Mums ir tik daudz vietējo produktu, ko citur nepazīst un kas prasmīgi sagatavot ir unikāli. Saka šefa pavārs Māris Astičs. Atbraucot pie mums turisti, viņi vēlas vietējo produktu. Viņi vēlas vietējās zīves, vietējās gaļas, meža gaļas, sēnes, mellenes, mežogas. Tas ir tas, ar ko mēs varam lepoties un mums ar to jālepojās. Pasaules slavens šefpārs no Anglijas brauc tikai gatavot nēģus pie mums. Un līdz ar to tad principā tikai tāpēc, ka tam visiem produktiem ir stāsts. Vietējos produkts pie tam paši sagatavots piedāvā arī atpūts par krāmkā un restorānā. Tepat viņu cehā top sulīgas augļi un dārzeņu sukādes un pastils, kurās saglabāt ogu sula. Mēs gan paši ražojam, gan arī paši esam sākoši audzēt daudzas tādas garšīgas lietas, kuras nu, tieši šajos te klimatiskajos Latvijas apstākļos arī vislabāk izaug. Tās ir gan ogas, gan augļus, gan, protams, arī tās tradīcijas, kas varbūt nākuši no padomju laikiem, tās pašas kūpinātās vīstiņas vai desas, par kurām, var teikt, ir, mēs varam galvot, ka viņas ir tiešām garšīgas un veselīgas. Un, protams, cilvēki to novērtē, gan šo te vietēji ražoto produkciju, gan arī vietēji audzēto produkciju. Tāds arī ir projekta Food Art mērķis – darīt pieejams plašai sabiedrībai mājās gatavotas produkts. Šī projekta ietvaros mēs esam sapratuši, ka ir iespēja, kuru ir jāturpina tālāk, lai radītu platformu, kā pašiem ražotājiem apzināties un zināt ceļu veidu, kā tikt līdz tirgumu, kā tikt līdz restorānam, kā tikt līdz patērētājiem un mūsu pašu patērētājiem platformu, kurā uzzināt, ko es varu nopirkt, ko es no nopirktā varu iegūt, kas man no tā manai veselībai, maniem bērniem, manam makam. Kauguru pagast viesnām brūtas saimnieci Iveta Boša svaigos dārza augļus, ogas un zaļumus iegādājas tikai no apkārtējiem zemniekiem. Man liekas, ka izvēlēties Latvijas zemnieku ražojumu. Mēs tā kā atbalstam latviešu zemnieku, atbalstam savu valsti, jā. Un mēs arī, protams, piedāvājam tam klientam uzturā ļoti bagātu. Es domāju, ka arī sirdī veldzējošu, un arī es domāju, ka tirgu ir jāizvēlās ne tikai tā zemākā cena, bet arī tas produkts, lai viņš arī būtu audzis Latvijā. Food Art projektā iesaistījušās arī mājražotājs, kur saimniecībās top garšīgi produkti no ķirbjiem, kā arī 20 visdažādākie jogurta veidi. Visi runā par grūtībām, man ir grūti atbildēt par šīm grūtībām, jo, ja cilvēkam ir mērķis, viņš zina, uz ko iet, un ja banka klauvē pie durvīm un bankrots aiz viņa, tad vienkārši tev jāsāk kustēties un jādomā, kā izdzīvot arī skarbajos apstākļos. Food Art projekts pagaidām darbojas testa režīmā sadarbībā ar Igaunijas pierobežu pie Rīgas un Vidzemes puses mājražotājiem. Projekta mērķis ir stiprināt mazo pārtikas mājamatniecības uzņēmumu pozīcijas un to atpazīstamību. Maija Migla, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.